Labdien! Mani sauc Dagnija Stuķēna. Es esmu Nordea Bankas sabiedrisko attiecību vadītāja. Es vēlos jūs uzaicināt uz Nordea Bankas video konferenci par Latvijas, Baltijas un pasaules ekonomikas aktualitātēm. Šīs tēmas ir svarīgas, tādēļ mēs vēlamies diskusijās iesaistīt pēc iespējas plašāku auditoriju. Šeit jūs varēsiet redzēt, klausīties, diskutēt, uzdot jautājumus. Par to visu jums pastāstīs Nordea Bankas vecākais ekonomists Andris Strasts.